Re, viss ēters ir te! Ja nav nepieciešams būvprojekts no šī gada tā saucamo gulošo policistu, stāvvietu un citu ceļa zīmu izvietošanu iekšpagalmos, jāsaskaņo ar savu pašvaldību, ne ar Latvijas valsts ceļiem kā līdz šim. Likuma grozījumi pieņemti tamdēļ, ka pašvaldību speciālisti atrodas tuvāk iedzīvotājiem un vietvaras šādas atļaujas varētu izsniegt operatīvāk. Vairāk Vitas Anstrata sižetā. Šādas ceļa zīmes, ar kurām daudz dzīvokļu namu iedzīvotāji iekšpagalmos regulē, kur būs atļauts novietot automobili, drīkst uzstādīt tikai pēc saskaņošanas jeb atļaujas saņemšanas. Tas pats attiecas uz citām ceļa zīmēm un tādu ātruma samazināšanas elementu kā gulošais policists. Līdz šim saskaņošanu veikuši Latvijas valsts ceļu speciālisti, taču no šī gada tas ir pašvaldību uzdevums. Situāciju pašvaldībā vislabāk pārzina pašvaldība, un pašvaldībai būtu arī jāziņ par to, kas notiek visā tās teritorijā, tai skaitā satiksmes jomā. Līdz šim veidojās situācija, kad pašvaldības vispār nepārzināja, kas notiek tajos pašos, piemēram, iekšpagalmos. Visbiežākie gadījumi tie ir, kad iedzīvotāji iekšpagalmos dala starp mājām tās vietas, kur tad vienas mājas iedzīvotāji liks automašīnas. Piemēram, Rīgas domes satiksmes departamentā šādu iesniegumu ir tik daudz, ka tos skata rindas kārtībā un cilvēki kādu laiku gaida atbildi. Šobrīd mēs redzam, ka šis te darba apjoms ir pieaudzis vairāk kārtīgi un attiecīgi šobrīd arī uz 2023. Gadā pamat budžetu tajā brīdī, kad viņš tiks pieņemts, mēs arī virzīsimies ar papildu štata pieprasījumu, jo ar esošo kapacitāti mēs nevarēsim nodrošināt esošo funkciju. Jāsaprot, kad droši vien paies kāds laiks līdz gan iedzīvotāji, gan mēs iemācīsimies savstarpēji komunicēt. Tas, cik bieži pašvaldībai jārisina šādas situācijas, gan atkarīgs no tās izmēriem. Proti, jo vairāk iekšpagalmu, jo vairāk iesniegumu. Joprojām vienīgā pašvaldība, kas aizvien nav norādījusi struktūru vienību, kas nodarbosies ar šiem jautājumiem, ir Jūrmala. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.